haciendo pavés a veces. Finālā starts. No, tātad Māris Zālīts tikai veido pārsvaru, jo pārējie visi tur kaut kur ir sasprūduši čupu čupām. Un abi šobrīd kopvērtējuma, nu jau līderi, Kalvis Buģis ir jau otrais, tas jau ir skaidrs. Un Māris Zālīts pirmajās divās vietās viņi arī cīnās par uzvaru, bet ja šādi brauciens noslēdzas, tad skaidrs, ka kopvērtējuma līderis, ja viņš uzvar, tad viņš izcīna kopvērtējuma uzvaru. Bet arī, ja Kalvis Buģis tiek garā Mārim Zālītim, arī tad Mārim pietiek. No, tātad Māris Zālīts kopvērtējuma līderis un arī pēdējā posma līderis. Līdz šim progresā piecos posmos ir bijuši 5 uzvarētāji šajā gadā. Māris Zālīts, ja viņš uzvar, tad viņš ir vienīgais, kurš izcīna 2 uzvaras šo sezonu. Bet gaidām vēl cīnam. Māris Zālīts vēl pagaidām aiziet iepriekšējās pozīcijas un Māris Zālīts sasniedz uzvaru. Pēdējā posmā un arī sezonas kopvērtējumā. Kalvis Buģis otrais pēdējā posmā un otrais sezonā. Māris Zālīts šodien uzvar pēdējā posmā un uzvar arī Kogreisa vasaras kausa kopvērtējumā šogad. Kalvis Buģis posmā otrais un sezonā arī otrais. Ivo Gabrants liekas, ka... Jā, Ivo Gabrants saglabā trešo vietu. Ivo, bronza ir okej. Okay. Un trešais šodien Artis Biezais. Jo Kabrāns trešās vietas ieguvējis, Sumīnā šobrīd pirmās vietas ieguvējis, komandas biedri un es šobrīd konkurenti, bet šo video komandas biedri. Tu Patrikā uzlūgis, sezonas otrā vieta un arī posma otrā vieta. Līdzīgi trasā 23, ir maldos, un tad tu līdz arī ķersimies pie pirmā brauciena šobrīd.